Rotko mākslas centra jaunās rudens izstāžu sezonas atklāšanā. Honorable ladies and gentlemen, dear guests of Mark Rotko's birthday event, hello to everybody. We welcome you here sincerely in Mark Rotko Arts-center on opening of the new autumn exhibition season. Kā rudens koku lapas noklāja zālienu, tā Rotko centra izstādes Latvijas mākslas telpu. Jaunā rudens izstāžu sezona ar 5 jauniem pasaules mākslas projektiem bagātina kultūras procesus Daugavpilī. As a videos, open trees cover the grass, so the exhibitions of Rotko Center widen out through the space of Latvia, through the art space of Latvia. The new autumn exhibition season with 5 new art projects covering international art space makes use of the cultural processes in and around Daugavpils. Tāpēc, atklājot jauno izstāžu sezonu, vārds tiek dots Daugavpils domas priekšsēdētāja pirmajam vietniekam Jānim Dukšinskim. And therefore, starting opening of the exhibition season, we invite as the first speaker, Mr. Jānis Dukšinskis, the first Vice Chairman of the City Council of Daugavpils. Jāsaka, varbūt labvakar jau 4, jā, pulksteni, jā, un iet uz vakar pusi. Labdien un labvakar visiem, kas šeit sanākuši, mākslas mīļotājiem, plenēra dalībniekiem un tā tālāk. Jo tiešām dabā iesākās rudens krāso kokiem lapas, un arī pie mums mākslas pasaulē sākas zināmas aktivitātes. Nu jau kopš brīža, kad Marka Rotko mākslinieks atgriezies Daugavpilī, par tradīciju ir kļuvis tieši septembrī, Marka Rotko dzimšanas dienā, rīkot izstādes un māksliniekiem rīkot arī plenārus. Es domāju, ka arī šis plenārs un arī šī rudens izstāžu sezonas atklāšana nesīs mums daudz gandarījuma, daudz interesantu brīžu, un tāpēc atļausiet man arī šodien Daugavpils pilsētas pašvaldības vārdā pateikties gan Rotko centra kolektīvam, gan visiem māksliniekiem, kas tiešām veidojuši ir šīs jaunās izstādes, un es domāju, ka arī tā akcija, kas notiek šodien, un varbūt turpināsies arī nākušās dienās, kad Rotko centrs saņēmis un saņems turpinās arī šos zīmēšanas bloknotus, dažādas lapas, jā, tad nāks arī skolnieki, bērni, un turpinās arī darboties Rotko centrā. Tātad sveicu visus Marka Rotko dzimšanas dienā un apsveicu ar jaunu rudens izstāžu sezonu atklāšanu. Paldies visiem! Because 4 o'clock or 16 o'clock, it means quite an evening in Daugavpils, and Mr. Dukšinski always congratulates and welcomes visitors, participants of Mark Rotko symposium, all visitors, all friends and supporters, because really the autumn is not only the preliminary season before the winter. The autumn is also always a season of new exhibitions, and due to your interest, due to activities of Mark Rotko Arts-center group team, it's possible to enjoy the autumn as a really very colorful season, and also the 5 new exhibitions. And also the members and participants of Mark Rotko symposium take a good donation to this idea, how to make the world more colorful and how to join the people through the art. Jā, paldies Dukšinska kungam. Mēs vienmēr jūtam viņu atbalstu to, ka viņš vienmēr seko līdz mūsu aktivitātēm. Tas ļoti daudz ko mums nozīmē. Thank you very much to Mr. Dukšinski, to the City Council. Mr. Dukšinski is always is on the line, always supporting
supports us and always helps broaden the interests and the friends of Marka Rotko Centre lovers. Jā, viennozīmīgi. Septembris ir Rotko mēnesis. Un šis ir jau 12. septembris, kad tiek organizēts starptautiskais glezniecības simpozijs, kura darbi turpina nodrošināt izcilā meistara Marka Rotko dzīvās piemiņas saglabāšanu darbos. Plašais simpozija dalībnieku geogrāfiskais spektrs un pieredze veido nepārtrauktību un pasaules mākslas kartes pārklājumu Rotko vārda zīmē. As you feel and as you know, September is a month of Rotko. And this is the 12th September when the International Painting Symposium takes place, which activities and creative results continue to provide preservation of the life remembrance of the outstanding master, Marka Rotko, the wide geographical range and experience of the symposium participants develop continuity and depth on the map of folk art and is a significant marker within the esteem of Rotko's philosophy of painting. Un šodien sveicam 9 mākslinieces no 9 pasaules valstīm, un Daugavpils Marka Rotko mākslas centra vārdā izsakām pateicību par interesi, par piedalīšanos un Rotko vārda nešanu pasaulē. Ja, today we welcome 9 artists from 9 countries of all over the world and express on behalf of MARK ROTHKO Arts-center our great attitude for the interest, participation and bringing of Rotko's name around the world. Vēlreiz aicināsim Daugavpils domas priekšsēdētāju pirmo vietnieku Jāni Dukšinski pasniegt pateicības rakstus visām simpozija dalībniecēm. We invite again Mr. Dukšinski to hand out the acknowledgement for participation to all 9 participants of Marka Rotko Symposium. Certificate of participation in the International Symposium Marka Rotko 2016. Nimet Keser, Turkey. Certificate of participation, Susan Liners, Switzerland. Certificate of participation, Jose Herkens, Netherlands. Certificate of participation, Dean Shirlin, USA. Certificate of participation, Edmund Blech, Germany. Certificate of participation, Martin Lafon, France. Certificate of participation, Erin Lovelord, United Kingdom. Certificate of participation, Beatrice Gelmetti, Italy.
Dacei Abristo, Latvijā. Paldies dalībniekiem, paldies iesaistītajām personām. Thank you very much. And thank you very much again to involved persons. Mākslinieces Martinas Lafonas vārds nu pat izskanēja saistībā ar starptautisko simpoziju Marka Rotko, kur viņa kopā ar citām simpozija dalībniecēm vairāk kā nedēļas garumā radīja jaunus darbus. Taču Martinas Lafonas daudzo gadu aizraušanās ar Rotko daļradas izzināšanu un izprašanu, tajā skaitā mēģinot saprast Rotko glezniecības rokraksta noslēpumu, krāsu pludinājumu un slāņojuma spēku, ik viens var skatīt izstādē Krāsu pludinājums, veltījums Rotko. The name of the artist Martin Lafon was recently heard in relation to the International Art Symposium MARK ROTHKO, where she and other symposium participants have created new performances. For all that, together in collaboration, you can see also and you can enjoy the exhibition of Martin Lafon, Alla Prima, homage to Rotko. Cik būtiska nozīme mākslinieces daļradē ir Markam Rotko? How do you feel? How quintessential is the spirit of Mark Rotko in the creative work of the artist? Vārds māksliniecei Martinai Lafonai. The word is given to Martin Lafon. J'ai deux traducteurs. Qu'est-ce que vous voulez? C'est mieux que Merci. Je vais commencer par les remerciements. Puisque c'est un travail que je mène depuis 2008 autour de Mark Rotko. It's a work that Martin has been working on since 2008 on the theme of Mark Rotko. Dans ma démarche de travail, il y a deux axes, le paysage et la couleur rouge. In her work, there are two main axes, which are landscape and the color red. Et ce sont ces deux axes que j'ai travaillé en regardant, en essayant de comprendre Rotko. And it's these two axes that she has worked on to better understand the work of Mark Rotko. Alors pour cela, j'ai fait une résidence un petit peu particulière en 2011. For that, she did a slightly particular residency in 2011. C'est-à-dire, je ne voulais pas venir à l'automne, je voulais venir voir les paysages d'hiver. Donc cela s'est fait en février 2011. She didn't want to come in the autumn, she wanted to come to the winter landscapes, so she came in February 2011. Alors la résidence, évidemment il y a une forme de travail qui s'est fait pendant la résidence, des notes, des croquis, de la consultation en bibliothèque. À l'époque, il n'y avait pas la bibliothèque dont dispose aujourd'hui le Centre Rotko. There was a first part of the work which was taking notes, doing sketches, and so consulting in the local library. At the time, there wasn't yet the beautiful library we have here today in the centre. Mais il y avait déjà une bibliothèque Rotko dans les espaces de la direction des affaires culturelles de la ville de Daugavpils. But there was already at the time a Rotko library in the cultural centre of Daugavpils. Voilà, bibliothèque dont on m'a ouvert les portes grâce à River, notamment Zaïdio. Where she was very graciously welcomed
Voilà, donc pour reprendre les remerciements, je remercie beaucoup Farida qui depuis le début a suivi l'évolution de ce travail que j'ai mené ensuite à l'atelier à la maison. Thanks. First of all, I'd like to say a big thank you to Farida who has helped and supported her from the beginning of this work, first of all here and then further in the studio. Je remercie évidemment les Daugavpils et toute l'équipe du Centre Rotko. I'd also like to thank, of course, the whole town of Daugavpils and the whole team here at the Centre. Je voulais également particulièrement remercier Sergueï. Je n'arrive pas à mémoriser ton nom de famille pour les traductions. Il a assuré une magnifique traduction en 2011, non, en 8 septembre 2011 à l'université de Daugavpils. Il a donné une conférence sur Marco. He did a wonderful job of translating in September 2011 at the University of Daugavpils, where Martin gave a conference. Et 6 ans après, il était encore présent, donc il y a quelques jours, dans l'exposition pour la masterclass. 5 years later, he has again done a wonderful job here in the MARK ROTHKO Centre. Voilà, puis j'en finale, en bouquet final, je remercie toute l'équipe de l'Institut français, les directeurs précédents, en particulier Jean-Louis Leprêtre. Finally, I'd like to thank the whole team of the French Institute School here in Latvia, previous directors. Jean-Louis Leprêtre. Dita, qui est un peu comme Farida, a suivi le travail depuis le début. Like Farida, has supported the project following from the beginning. Anne-Sophie, qui a également mené un travail remarquable pour le transport des œuvres, qui a été très compliqué. Anne-Sophie is very involved in translation works, it's extremely complicated at times. Et enfin, Gilles Bonnial, qui a repris le projet, qui mûrissait depuis des années, qui a permis que tout soit en place aujourd'hui. My name is Gilles Bonnial, who has followed this project and has enabled things to be in place today as they are. Oui, certainement des gens, mais voilà, je peux vous dire, je suis très contente d'avoir pu réaliser ce travail, qui n'est pas terminé d'ailleurs, puisque je pense qu'on n'abandonne pas Mark Rotko comme ça. I'd like to say how delighted she is to have been able to do this project so far. This project is not over, as she says. Once you become involved in such a way with Marka Rotko, you never quite let it go. Et un grand merci aussi pour Evelyne qui a assuré au cours de mon séjour des petites conversations dans lesquelles j'avais du mal à pénétrer. Very kindly thank you for that. Tik skaisti skan franču valoda. Varētu runāt kaut vai telefonu grāmatu. Jā, bet svētki turpinās. Svētki šogad ir vēl vienam izcilam Daugavpilī, tolaik Vinskā dzimušam māksliniekam Solomonam Geršovam, kuram šogad apritēja 110 gadi. Well, to continue our presentation as quick as possible, you'll feel the air here, the chant, but it's a nice spirit here. And this year we celebrate also the other anniversary, and we celebrate 110th year anniversary of another remarkable artist from Daugavpils, at that time from Queens. It is Solomon Geršov. Kā jūs saprotiet, mākslinieks nav vairs starp mums, taču viņa gars, kas caur viņa daļradi uzrunā skatītājus, turpina dzīvot.
Solomona Geršova izstāde pārvarēšana, tāpat kā mākslinieka daļrada, runā par laiku un notikumiem, traģismu un mīlestību ar izteiktu ekspresīvu glezniecības triecienu. The art is not among us. However, it's a spirit that speaks to the audience through its creative work. Continue to live. The exhibition Overcoming, dedicated to Gershow's anniversary, as well as the creative activity of the artist, speak about the time and events, tragedy and love, and expressive brush strokes of painting, typical for Solomon Gershov. Mums ir liels gods šodien Solomona Geršova izstādes atklāšanā vārdu dot mākslinieka dzīvesbiedrunai Tamārai Fedotovai, kur atrada laiku šodien būt kopā ar mums. Tamāra. Takže i leží váš голос, мнение, которое у вас обладался. Я безмерно счастлива, что Даугавпилсском такой роскошный праздник. Поздравляю всех присутствующих гостей и в первую очередь, конечно, сам арт-центр Марка Ротко. Счастлива, потому что Соломон Моисеевич родился здесь и впервые в таком широком гостевом приглашении празднует свой день рождения. Jāievēro valsts valodas princips un kā tādu, ko Rotovas kundze viņai pēc vēl patīkami un laimīga un daudz iespaidu atrasties šeit, Marka Rotko centrā, viņas vīra Solomona Moisieviča dzimtajā pilsētā, jo laiks it kā rīt, taču tas, ko dara Rotko centrs, to, ko dara pilsētas mākslas mīļotāji, ir neatsverams ar to laiku, kas ir pagājis no tā, kopš mākslinieka nav, pagājis no tā laika, kad viņš ir prom no šīs viņa dzimtās pilsētas. Un, lūk, viss tas kopā cilvēki, atmiņas, mākslā rada to neatkārtojumu auru, ar kurā viņa jūtas pagodināta būt kopā ar mums, un sevišķi arī ir pateikties Rotko centram ar to ieguldījumu, ne tikai viņa vīra piemiņas saglabāšanā, bet arī Rotko centra centienos arī atbalstīt mākslu, popularizēt arī tos cilvēki, kas to Daugavpilsī. Счастлива еще раз повторюсь. И большое спасибо Алексею Васильевичу, ангелу, хранителю, молитве, которая увидела работу Соломона Моисеевича. Они действительно ей подпиши, и вот уже 10 лет примерно мы успешно как-то поддерживаем дружбу. Daugavas kundze grib pateikties direktoram Lutava kungam arī par iniciatīvu, par to ieguldījumu, par to iespēju izjust to, kā mēs attiecamies pret mākslu un, protams, novēlēt visu to labāko, jo tie 10 gadi iepriekš, kad tik tā pirmā iepazīšanās notika, faktiski ir paraugusi sadarbībā, un viņi cer arī, ka tieši apmeklētā vispārējie notikumi ir tikai rāzīme tam, ka viss turpinās un piemiņa mākslā un cilvēku atmiņas viss ir savā starpā saistīts, lai viss izdodas. Рада, что открытие выставки совпало с симпозиумом. И мы каждую видели образ, любовь от
интересно, европейское течение. Спасибо. Cieņpilna attiecībā pret to, ka kopā ar viņas vīraistāts atklāšanu norit arī simpozijas, darbojas mākslinieki, un tas viss kopā tad arī turpina radīt valdu, un liels paldies par ieguldījumu. Vēlreiz pateicis par lielu ieguldījumu, par iespēju būt šeit, arī vīraistāšanu. Спасибо большое всем. Я сейчас если кому-то из присутствующих гостей живопись спасибо всем. Un mēs gribētu pateikties arī Solomona Geršova kolekcijas kuratorei Irinai Magovai. Ar vēsturisku pieskārienu māksliniece Jekaterina Ежкова mums piedāvā savu izstādi caur laiku. Māksliniece portretu cikla radīšanai iedvesmojusies no pirmsrevolūcijas Krievijas sieviešu ģimnāzijas skolas fotogrāfiju arhīva. Šie portreti ir reāli un nedaudz iluzoriski. Tēli kompozīcijās ir kā atvērtas dvēseles, kas satiek mūs pēkšņi ar savu atklātību un neaizsargātību. Next exhibition, the artist Екатерина Ежкова offers us her exhibition through time. For the creation of her set of portraits, the artist has inspired from the photography archive of a Russian woman gymnasium. These portraits are realistic and at the same time a little bit quasi and imaginary. The compositional characters are the open souls which meet us suddenly with its openness and vulnerability. Izstāde noteikti neatstās vienaldzīgos. We believe that this is an exhibition which nobody will leave indifferent. Savukārt pašmāju māksliniekus jaunajā rudens izstāžu sezonā ar vienotu ideju pārstāv uzreiz 3 mākslinieki – Anatolijs Zelčs, Jaķeslavs Komins un Anatolijs Šandūrovs. Izstādi paralēles raksturo 3 mākslinieku atšķirīgi rokraksti, mēdī, bet līdzīgā doma un vēstījuma formāts, caur kuriem tie uzrunā skatītāju. Māksliniekiem ir būtiskas tiešās un netiešās paralēles saikne ar Latviju. In its turn, it's a new autumn exhibition season. The local artists, which their single united idea, are presented without delay by 3 artists, Anatolijs Zelčs, Jaķeslavs Komins, and Anatolijs Šandūrovs. The exhibition that parallels is characterized by different manners of painting, mediums of 3 above-mentioned artists. However, all 3 artists have a similar way of thinking, as well as a format and language or message, through which they address the viewers. Direct and indirect parallels, connection with Latgala region are of great importance for artists. Aicināsim māksliniekus un vārds māksliniekam Anatolijam Zelčam. Man tas uzticējis tas gods
iztēlētam šahitē. Beidzot ir īstenojies mūsu ilgi iecerētais projekts, kurš ilgi apmērās ilgu gadu garumā. Sākotnēji viņš domāts nosaukt 3D, kas ir 3 draugi, 3 dombiedri, jā, un galu galā arī 3 docenti. Well, I'm honored to be here among our friends, our members of the group, and I'm clothed well and so dressed as a more solemn, so chose speaker. And the first idea was the exhibition would have a name 3D. But later they came to another idea. Un 2 gadu garumā daudz kas ir mainījies, un nosaukuma nācās mainīt, jo viens no mūsu draugiem iemanījies kļūt par profesoru. Ja? Līdz ar to no šī nosaukuma palika tikai 3 draugi un 3 dombiedri. 3 docenti vairs nav. Un tad mēs nonācām pie secinājuma, ka mēs varam nodot kādas paralēles, tomēr atrast. So our job continued 2 years, and so the preliminary idea to take a name to the exhibition 3D was broken because 3 deans, 3 docents, yeah? One from us became a professor, and so only now we remain as 3D, 3 friends now. And so we now came to another idea to give the other name of the exhibition, the parallels. Jā, un kaut kādu vienojušu momentu mēs esam atraduši zem šķīta nosaukumu paralēles. Un tad mēs pilnībā paļāvāmies viens uz otru, un nezinot, ko katrs no mums dara. Un gala rezultātu paši mēs ieraudzījām tikai šodien, kas mums tik labi apmierina. Tad paļāvāmies uz Rotko centra komandu, Māričačku ar komandu, jā, tad darbi ļoti labi izstādīti, ļoti gaumīgi, kas mums pārsteidza, un par to mēs sakām ļoti lielu paldies. Jā, patīk. Well, so summa summarum, we worked in one group, in one team, but we didn't knew how the end result will be, and so only the result we see only here, and so we appreciate also the opportunity of Rotko Center. So how they have arranged in the rooms our end work, and so really we are proud that our result is quite good. Jā, un paldies liels visiem skatītājiem, kur ir ļoti lielā skaitā, tāpat mūsu studentiem, kas ir apmeklējuši, tieši kuriem mēs arī strādājam, ļoti redzams ir daudz kolēģi, arī viņiem liels paldies, un nekavēsim vairāk, lai dosim pārējiem vārdiem, ja? Kādam ir kaut kāda interese parunāt ar mums ir pieejami visu laiku. Well, if you have interest to speak with the authors, please do it after the solemn opening. But really many thanks to a member of the group, many thanks to the students, to all supporters, to Rotko Center. And thank you for your patience here. Paldies. Jā, mēs esam ieradušies no Rēzeknes, no Latvijas Mākslas akadēmijas atdarbas filiāles. Sveikšos darba kolēģus. Viņi mums ir 3 klasiskas mākslas pārstāvji. Visiem 3 pamatā akadēmiskais zīmējums, klasiskā metafīzika, realisms. Un mēs, kā klasiskās mākslas pārstāvjus, gribam sveikt ar triumfa vainagiem šajā dienā. Colleagues and lovers from Rēzekne also connected with art. Art teachers, as you understand.
Paldies gaismas operatoriem, viss tā bija arī paredzēts. Veltījums Rotko ir ne tikai ideja, kas iemiesojas jaunatklātajās izstādēs, bet arī franču mākslinieka Patrika Peltjēra vides objektā, kas skatāms ārā pie Daugaupils Marka Rotko mākslas centra. Homage dedication to Rotko is an idea which became embodied not only in the just opened exhibitions, but also in the ambient environmental object created by Patrick Peltjēra. Okay? Well, the French artist. You can look at this creative object outdoors aside the forecourt of Rotko Center, but a bit later. Kā uzsver pats mākslinieks, tad viena no būtiskākajām nozīmēm objekta radīšanā bija krāsai. Objekta veidošanai mākslinieks izvēlējās violeto, karmīnsarkano un melno krāsu, jo tieši šīs krāsas Marks Rotko izmantoja, veidojot savus gleznojumus Hjustonas kapellā. As the artist underlines himself, the color has played one of the most important roles in the creation of the object. For the development of it, the artist has chosen violet, purple, cadmium red and black, because Mark Rotko has used exactly these colors when creating his paintings in the famous Houston Chapel. Vārds māksliniekam Patrikam Peltjēram. And now we welcome the artist Patrick Peltjēra. D'abord, je veux remercier les gens du Centre Rotko qui m'ont aidé à construire cette sculpture. Vispirmām kārtām es gribēju pateikt milzīgi lielu paldies visiem cilvēkiem, kas strādā Marka Rotko mākslas centrā, kas man palīdzēja izveidot šo skulptūru. Ça a été un peu difficile parfois, mais nous y sommes arrivés. Dažkārt bija grūti brīži, bet mums visiem tas izdevās. Je remercie particulièrement Igor qui m'a aidé dans ma dernière venue ici. Un īpaši gribu pateikt paldies Igoram, kurš viņam palīdzēja tagad, kad esam pabeigšoties kopā. Il a été très utile. Jāsaka, viņam atbalsts bija tiešām neatskaitāms. Je remercie également l'Institut français et M. Bonnial d'avoir présenté mon travail au centre pour que je puisse faire cette sculpture et une exposition collective. Liels paldies arī Francijas institūtam un viņa vadītājam Džonam par to, ka viņš iepazīstināja Rotko centra vadību ar manu darbu, un tas arī ļāva man šodien atklāt šo te monumentālu skulptūru šeit Daugavpilsā. Paldies! Plaši pārstāvēti mākslinieki no Francijas. Daugavpils Marka Rotko mākslas centra vārdā vēlētos izteikt pateicību Franču institūtam Latvijā par sadarbību un sniegto iespēju nodrošināt vairākus franču mākslas projektus vienlaicīgi. As you see, artists from France are well represented in Daugavpils. For that reason, on behalf of Mark Rotko Art-Center, we would like to express our gratitude to French Institute in Latvia, Institut Français de Lettonie, for excellent cooperation and assistance in providing together a number of projects of French art. Vārds Franču institūta Latvijā direktoram Žilam Gombialam. Now we welcome directeur de l'Institut Français de Lettonie, please, Monsieur Gombial. Monsieur le maire adjoint, monsieur le directeur, chers amis, je suis très heureux au nom de l'Institut français et de l'ambassade de France d'être partenaire de cet événement à travers l'invitation que vous avez lancée à deux artistes français.
ļoti laipni šodien būt šeit klāt šajā pasākumā, Francijas vēstniecība, arī Francijas īstenībā. Tieši ļoti paldies par to, ka uzaicinājāt divsvērts māksliniekus piedalīties šajā dienā. Je veux avant tout remercier Maris Kachka et Farida Zaletino, qui ont accompagné ces deux projets. Gribu pateikt lielu paldies Mārim Čačkam un Faridai Zaletino par to, ka viņi pavadīja šos abus franču mākslinieku projektus. Je veux bien sûr saluer nos deux artistes, Martin Lafon, qui dès 2008 est venu sur les traces de Mark Rotko en Lettonie, bien sûr ici sa ville natale, mais jusqu'à Liepāja également, d'où il s'est embarqué pour les États-Unis. Gribu arī savā vārdā sveikt šeit Martinu Lafonu, franču mākslinieci, kura pirmo reizi uz Daugavpili atbrauca 2008. gadā, lai iepazītos ar Centre pilsētu, kura arī devās līdz pat Liepājai, lai iepazītu pilsētu, no kurienes Rotko ģimene devās prom no Latvijas. Je suis particulièrement heureux que tout son cheminement artistique qui s'est développé depuis 2008 puisse être aujourd'hui présenté dans ce magnifique centre Rotko qui n'existait pas au moment où elle a commencé à travailler sur la thématique de Mark Rotko. Kopš tā laika mākslinieci gājuši savu mākslas ceļu un ir izveidojusi lielu skaistu projektu, kuru mēs šodien varēsim novērtēt. Un esmu priecīgs, ka ir tapusi šī izstāde, jo toreiz, kad mākslinieki sāk strādāt pie savas idejas, šis brīnišķīgais Marka Rotko centrs vēl nepastāv. Je veux vous remercier aussi et saluer Patrick Pelletier, qui m'est apparu lorsque j'ai visité le centre Rotko il y a un an. Je venais de prendre mes fonctions, on m'a des invités ici à venir visiter ce centre Rotko, et au cours de la visite, il m'est apparu comme une évidence que le travail de Patrick Pelletier pouvait avoir une résonance dans ce lieu. Un faktiski doma par to, ka viņa darbi varētu šeit izstādīt, man radās tad, kad pēc Rotko centra uzaicinājuma es šeit viesojos pirmo reizi, un tas bija gadu atpakaļ, kad es stājos savā amatā. Un tāpēc, ieraugot šo brīnišķīgo vietu, man uzreiz radās ideja, ka Patrick darbiem šeit būtu īstā vieta. Vous avez souhaité qu'il réalise une œuvre monumentale qui vient d'être faite cette semaine devant le centre Rotko. Il a pour cela effectué 3 séjours en Lettonie et vous lui consacrerez l'année prochaine, en février, une exposition dans ces mêmes lieux. Je vous en remercie et je vous remercie pour l'engagement qu'il a manifesté en acceptant cette démarche et en effectuant ces différentes missions. Centra vadība toreiz, kad pirmoreiz tikāmies vēdējās, lai Patriks Pelletier varbūt veidot tādu monumentālu skulptūru, un tas arī tika izdarīts. Patriks Pelletier Latvijā un Daugavpilī viesojās 3 reizes, un šeit ir jāapsver Patriks par to viņu uzņēmību, par viņu drosmi, un jāsaka, šis darbs ir tiešām ticis paveikts, un jūs viņu varat ieraudzīt pretī Rotko centra ieejai. L'Institut français sera très heureux donc en février prochain de célébrer son 20e anniversaire ici à Daugaupils avec vous à l'occasion de cette exposition. Bet Patrika Pelletier personāla izstāde Rotko centrā notiks nākamā gada februāra mēnesī, un Francijas institūts būs priecīgs, ka savu 20. jubileju mēs varēsim atzīmēt tieši ar Patrika Pelletier izstādi šeit Daugavpils Marka Rotko centrā. Merci. Paldies. Kā īstās svētku reizē, mēs šodien pēc svinīgās jaunās izstāžu sezonas atklāšanas klausīsimies amerikāņu komponista un pianista Haskela Smola koncertu, kurā viņš atskaņos vienu no saviem populārākajiem darbiem Rotko Room Journey in Silence, ko var uzskatīt par Rotko daļradas spoguli mūzikā. As during the true festive occasion today, after the ceremonial opening of the new exhibition season, we will be delighted by
Pascal Small, the American composer and pianist, and his solo piano concert. He will play one of the most popular works, Kovrom, Journey in Silence, which may be considered as a mirror of Rotko's creative activity in music. Bet mēs atļausim komponistam gatavoties koncertam, tāpēc aicināsim te priekšā kādu vārdu teikt, jo mūs ar klātbūtnē pagodinājusi Latvijas institūta direktore Aivara Rozenberga. Well, the composer is going to prepare to getting ready for the concert, but we are honored with the presence of Aivara Rozenberga as the director of the Latvian Institute. Labdien visiem svētku viesiem, māksliniekiem, Francijas institūta pārstāvjiem un jauniem un vecākiem tiešām mākslas baudītājiem. Man šķiet, ka ir paradoxāli, ka katru rudeni Marka Rotko centrs pārvēršas pavasarī. Proti šeit dzimst jauna dzīvība, šeit tiek atvērts ar vien jaunas izstādes, un braucot šodien man bija jādomā par to, ka droši vien Marks Rotko nevarēja nekādi nosapņot, ka viņa dzimšanas diena būs par iemeslu tam, cik daudz dažādu jaunu mākslas darbu top, cik daudz jauniem māksliniekiem viņš pavēr ceļu mākslas pasaulē, un cik daudz Latvijas, Daugaupils un, protams, arī Eiropas iedzīvotājiem tiek pavērts mākslas iepazīšanas ceļš. Tāpēc es gribu pateikt ārkārtīgi milzīgi paldies vēl un vēlreiz visiem tiem, kuru idejas dēļ vispār šis Marka Rotko centrs tapa. Protams, paldies Marka Rotko par dzimšanu šeit Daugavpilsā. Un paldies arī tiem visiem mākslas cienītājiem, kas šodien ir klāt. Maybe just a few words in English. I'm really delighted to see so many art lovers today here, and I really was thinking today when coming to Daugavpils that Mark Rotko maybe didn't believe or he didn't even dreamt about the fact that one day when on his birthday here in Daugavpils so many artists and art lovers would come together, and for so many artists he would show new ways in the art world. And for both inhabitants of Daugavpils, Latvia and Europe at large, the gates of art will be open here in Daugavpils. So once again, big thanks to all those who came up with the idea to form MARK ROTHKO Center here in Daugaupils, and all those who made that exhibition of today happening. So once again, thank you so much, and come again to Daugavpils. Nekas šeit nevarētu notikt bez Daugavpils Marka Rotko mākslas centra labējiem un atbalstītājiem. Tāpēc pateiksim paldies Daugavpils pilsētas domei, Valsts kultūra kapitāla fondam, Franču institūtam Latvijā, Kaparol, Devona, Valmiermuiža un veikalam Maksim. Finish, but nothing could happen without intellectual and technical activities, and nothing could, thank you, nothing, pēdējā minūte, the last break in the ball. Nothing could also happen without well-wishers and supporters of MARK ROTHKO Center. Thank you very much to the City Council of Daugavpils, State Culture Capital Foundation, the companies Kaparol, Devona, Valmiermuiža, the French Institute in Latvia, Maxima. Gribētu izteikt pateicību un pasniegt ziedus arī māksliniecei Līgai Čiplei, kuras sagatavoja īpašas piemiņas velkas mūsu viesiem un māksliniekiem. Tas ir tas, kas ir viņu maisiņos Solmanam Geršovam 110, tāpēc aicināsim Līgu. Līga, jā. Well, many thanks to Līga Čiplei, the author of the nice presents. As you know, Līga is also an artist. Wow. Paldies gribam teikt arī Daugavpils novada kultūras centra grupai Stay John, kas mums priecēja sākumā un priecēs arī pašā noslēgumā.
Thank you very much to stay on. Also, this music crew started and will finish our nice opening. Un, protams, visiem jums, kas mūs dzird, pamana, skatās, vērtē, kritizē un atbalsta. Paldies, mīļie Daugaupils Marka Rotko mākslas centra un Marka Rotko dzimšanas dienas viesi. Kā jau dzimšanas dienā piederas, šodien mēs jūs gaidījām ar simboliskām dāvanām, baltām papīra lapām. Baltās papīra lapas akcija turpinās, bet pirms mēs dosimies baudīt koncertu, citu izstādes, gribētu vārdu dot Daugavpils Marka Rotko mākslas centra vadītājam Aleksejam Burhavam. At last but not least, who hear, listen, look at, observe, appreciate and evaluate us. Criticize and support us. Thank you very much, dear guests of Marka Rotko birthday and lovers of Marka Rotko Art-Center. And now, before you go to the openings, as traditionally the final word is given to director Aleksejs Burhavs. Paldies, pareizi. Cienījamie viesi, cienījamie mākslinieki, cienījamie klātesošie, man gribas šodien jūs kolektīvu apsveikt ar skaisto jubilēju, ar 113. gadu Rotko dzimšanas dienas, un kā arī apsveikt sakarā ar 110. gada dienu Salamona Giršova. Gribētos jums visiem novēlēt veselību un radošos panākumus. Iztulko. Well, I congratulate you, and we are glad to see you here, all visitors, supporters, artists, and we are proud that we can celebrate 113th anniversary of Marka Rotko and 110th anniversary of Solomon Gershov. Gribētos pateikt milzīgu paldies Franču institūtam. Patrik. Well, great thank you to the French Institute, especially to Mr. Patrick Monvial. Giršova там arī vai nav? Ага, спряталась. Госпожа Тамара, где-то здесь недалеко. Слева от нас, как мы видим. Отдыхайте. Мы вам тоже благодарим за ваше активное участие, которое вы принимали в формировании и создании этой прекрасной, надеюсь, и нашим посетителям понравишься, выставка. Большое вам спасибо. Paldies arī mūsu māksliniekiem, kuri arī piedalījās simpozijā. Es ceru, ka jūs visi aizbrauksiet ar labu noskaņojumu un jūsu, nezinu, miesta vai republikā vai kur jūs arī varēsiet pateikt cilvēkiem, cik šeit bija skaisti. Thank you very much also to our participants of Marka Rotko symposium. As you will come back to your native places, really tell about us, tell 10 plus and now only 9 minus, and to say how nice will be here. Jā. Un pirms iet uz koncertu, jums ir iespēja izbaudīt nedzērus šos dzērienus un iet uz koncertu. Paldies visiem! Ar svētkiem! Thank you very much. Paldies visiem skatītājiem, klausītājiem, kā jau no mums teica, varat baudīt atspriecinošas dzērienus, pamazām dosimies uz koncertu zāli, bet pirms tam vēl grupā Stage On. Thank you very much for your patience. Try to refresh with beverages, but before you go to the concert, also the music.